Pasaku brīnumu stabulītes lasa Aija Kīnca. Kādam puisēnam nomiris vienā nedēļā tēvs un otrā nedēļā māte. Sērdienītis katru dienu gājis uz kapsētu un raudājis gaužas asaras, bet vienu dienu māte iznākusi no kapa un iedevusi puisēnam trīs stabulītes sacīdama – Kuš, kuš, bērniņ, še tev tās stabulītes. Ja pirmo papūtīsi, tad nebūs vairs jāraud. Ja otru papūtīsi, tad būs jāsmejas. Ja trešo papūtīsi, tad diesi un lēksi. Puisēns tūlīt papūtis pirmo stabulīti. Tā skanējusi tik jauki, tik mīlīgi, ka asaras tūdaļ nožuvušas. Nu papūtis otru stabulīti. Tā skanējusi tik jautri, tik patīkami, ka gribot, negribot bijis jāsmejas. Beidzot papūtis ir trešo stabulīti. Tā skanējusi tik jocīgi, tik burvīgi, ka gribot, negribot bijis jāsāk lēkāt. Pat putniņi un lopiņi lēkājuši līdz. Tā nu puisēns no tās dienas varējis bēdās caur stabulīšu pūšanu remdēties. Reiz puisēns izgājis ar savām stabulītēm ganos. Lopiņi nevīžojuši lāgā ēst, likušies gulēt, bet puisēns domājis, vai nepiedušus gan mājās dzīšu, pag, papūtīšu trešo stabulīti, gan tad visi sacelsies. Un tā arī bijis, līdz ko uzpūtis tūlīt visi kājās un nu lēkuši. Pūtējam lopiņu lēcieni patikuši, viņš nerimis vispūst, bet ļāvis, lai labi izlecās. Bet tajā pašā brīdī ķēniņam no medībām atpakaļ griežoties gadījies tur garām jāt. Viņš brīnījies, kas tās par jocīgām skaņām, kas tie par trakiem lopiem? Piejājas klāt, nu tu brīnumi, zirgs arī sāka lēkt un pašam tā pati nelaime, nemaz nosēdēt vairs uz zirga kā kājas cilājas. Bet ilgi puisēns nemocījis ķēniņu, viņš apstājies pūst. Nu ķēniņš zināms tūlīt prasīs, kur tādu stabulīti dabūjis? Puisēns neliedzies, izstāstījis galu no gala, cik stabulīšu no mātes dabūjis un kāds katrai stabulītei spēks. Ķēniņš licis uzpūst pirmo stabulīti un ilgi uzklausījies mīlīgās skaņas, licis uzpūst otru stabulīti un ilgi izsmējies par jautrajām skaņām. Bet, kad puisēns taisījies trešo stabulīti pūst, tad ķēniņš smējies, nepūti, citādi man atkal vecam vīram jālec. Labāk dzirdi, ko teikšu. Nāc man līdzu spili. Tev jāizdara ar savu trešo stabulīti tas, ko es viņa nedēļ ar savu karaspēku nevarēju izdarīt. Klausies, aiz viņa nedēļ kaimiņa ķēniņš nozaga manu vienīgo meitu. Es gāju ar karaspēku atņemt, bet viņam lielāks karaspēks nevarēju. Aizeji tu pie kaimiņa ķēniņa ar savām stabulītēm un liec viņam tik ilgi lēkt, kamēr apsolās manu bērnu atdot. Labi, puisēns ar mieru. Trešajā dienā stabulnieks bijis pie kaimiņa ķēniņa klāt. Ķēniņš sēdējis pie loga un aizvestā ķēniņa meita raudājusi pie otra loga. Puisēns uzpūtis pirmo stabulīti. Ķēniņš klausījies nodurtu galvu un ķēniņa meita tūlīt apstājusies raudat. Puisēns uzpūtis otru stabulīti. Ķēniņš sācis smieties tik, cik rīkla, bet ķēniņa meita savās bēdās kaunējusies smieties, tā labāk aizklājusi acis un izsteigusies dārzā. Puisēns uzpūtis trešo stabulīti, ķēniņš sācis lēkt, un nu lecis, kamēr Elsis nejēgdams un sācis lūgties, lai apstājoties, bet puisēns atteicis, ja atdosi nozagto ķēniņa meitu, tad tik apstāšos. To nevaru, ķēniņš elsdams atbildējis. Ja nevari, tad pūtīšu. Puisēns atcirtis un pūtis no jauna. Sācis atkal lūgties, bet puisēns nepielaidies ne par ko. Beidzot, kad vairs nemaz nejaudājas lēkt, tad iesaucies. Ņemi nu meitu un steidzies projām. Labi, puisēns paņēma smeitu un aizgājis, bet līdz ko labu gabalu pagājuši, ķēniņš ar karaspēku pakaļ. Meita bijusies ļoti, bet puisēns atteicis, ko tu bēdā, lai tik nāk, gan viņa visi izlēksies. Un tā arī bijis, panākuši gan, bet tikko puisēna trešā stabulīte atskanējusi, viss karaspēks lēkājas vienā mukā. To redzēdams, kaimiņu ķēniņš atmetis ar roku un apsolījis, ka nedzīšoties vairs pakaļ. Trešā dienā puisēns ar ķēniņa meitu pārnākuši atpakaļ. Vecais ķēniņš apkampis puisēnu un teicis, vai neteicu, ka tu iespējas ar stabulīti vairāk nekā es ar saviem karavīriem. Par pateicību tagad pieņemu tevi dēla kārtā.
Vēlāk, kad miršu, tu vari manu valsti ņemt un precēt manu vienīgo meitu.